Latvijā kopš 17. janvāra ir izsludināta gripas epidēmija. Pēc slimību profilakses un kontrolas centra datiem līdz 22. janvārim konstatēts 151 klīniskās gripas gadījums. Pagājušā nedēļā augstākā gripas intensitāte ir bijusi Jelgavā, bet Talsu novads nav iekļauts monitoringā, kā apstiprina Talsu novada ģimenes ārste. Ir reģistrēta gripas gadījuma, bet skaits nav tik liels, lai runātu par epidēmiju, un stāsta Talsu televīzija. Gripas vīrusi pasaulē ir aktīvi visu gadu. Latvijā gripa parasti uzliesmo rudens un ziemas sezonā. Nereti cilvēki gripu sajauc ar vienkāršu saaukstēšanos. Gripa parasti sākas pēkšņi, parādās augsta temperatūra, galvas sāpes, kaulu laušanas sajūta, aizlikts deguns un klepus. Kāds izģimenes ārste viesniedziņa, saslimšana ar gripu Talsu novadā ir mazinājusies, par iemeslu minot to, ka cilvēki vairāk pievērsušies veselīgam dzīvesveidam un aktīvāk vakcinējoties pret gripu. Es atceros, ka es vēl biju jauna, un tad bija epidēmija. Kad vizītes mums bija 70 dienā, ja, un aizgājām mājās un gulēja ģimenēm cilvēki. Tagad es tādus pēdējos 20 vairāk gadus nesadzējuši. Ģimenes ārstu uzskats par vakcinēšanos ir atšķirīgs. Vakcīna nav obligāta, bet to iesaka veikt cilvēkiem, kuri ir vecumā virs 65 gadiem un ir hroniskas slimības, grūtniecēm un bērniem. Talsos aptaujātie cilvēki atzīst, ka par gripu pašreiz neuztraucoties. Neviens no aptaujātajiem nav vakcinējies pret gripu, tā vietā izvēlas veselīgu uzturu, pastaigas svaigā gaisā, telpu vēdināšanu, vitamīnu lietošanu. Vitamīnu sēdu daudz, augļus. Speciāli sataisu to, kas imunitāte ceļ, kur ir čiploka, dzērvenes, medus un katru rītu to, lai stiprinātu imunitāti. Nevien gadu es nesu. Neko darīs un nekas man nav. Kā jūs varbūt rūpējaties par savu veselību? Staiga vairāk, svaiga gaisa, 4-5 km katru dienu un ļoti labi. Šajā gripas sezonā Latvijā ir reģistrēta 7 letāli gadījumi pacientiem, kuriem laboratoriski ir apstiprināta gripa. No tiem 4 sievietes un 3 vīrieši vecumā no 70 gadiem. Letāls iznākums parasti ir gadījumos, ja cilvēkiem ir vēl kāda hroniska slimība. Nē, nu var jau būt kaut kādas zibensveida formas vai kas, nu tāds arī nav izslēgts, bet nu viņas nav bijuši. Jo viss, kas ir miruši, viss ir ar hroniskām saslimšanām. Ja cilvēks konstatē gripas simptomus, tad speciālisti iesaka palikt mājās un sazināties ar ģimenes ārstu. Nevajadzētu apmeklēt darbu, skolu, publiskus pasākumus un neaicināt viesus. Baiba Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.